Izsludinot konkursus, mēs atbalstām ne tikai biedrības un pašvaldību, bet ļoti rūpējamies arī par uzņēmējiem un tieši mazajiem uzņēmējiem, vidējiem, kuri vēlas dažādot vai attīstīt jau esošos pakalpojumus vai ražošanu. Bet ļoti rūpīgi arī domājam un rūpējamies par tiem iedzīvotājiem, kuri vispār tikai sāk domāt par savu biznesa uzsākšanu. Konsultējam, strādājam kopā, lai viņa biznesa ideja attīstītos un šis projekts būtu īstenots Krāslavas novadā. Šajā finanšu periodā, kopš 2016. gada, mēs esam Krāslavas novadā piesaistījuši aptuveni 3 miljonus eiro. Tā rezultātā uzņēmēja darbībā ir īstenots 71 projekts, piesaistot investīcijas 1 663 000 eiro. Savukārt sabiedriskā labuma projektiem, tas ir projekti, kurus īsteno pašvaldība un biedrības, piesaistīti investīcijas 1 080 000 un ir īstenoti 63 projekti. Mēs kā vietējā rīcības grupa, protams, lepojamies ar katru īstenoto projektu, kas ir īstenots Krāslavas novadā, bet īpaši prieks ir par tiem projektiem, kurus katru gadu, praktiski katru gadu, cilvēki paši izvirza Latgales plānošanas reģiona gada balvas konkursam. Un jāatzīst, ka katru gadu arī mūsu īstenotie projekti tiek atzīti par laureātiem. Tā iepriekšējā gadā, 2022. gadā, par jauno gada uzņēmēju turismā kļuva kempings Adamova. Atrodamies kempingā Adamovā pie Krāslavas Daugavas lokos. Īpašums tika iegādāts 1997. gadā jau ar domu nodarboties ar turismu. 2001. gadā mēs sākām renovēt dzīvojamo ēku un būvēt pirti. Bet sagadījās tā, ka mēs aizbraucām prom. Un šis īpašums mūs gaidīja līdz sāka tapt kempings Adamovā. Jā, un pirmajā projekta kārtā mēs realizējām 2 projektus. Iegādājāmies laivas un uzbūvējām 5 kempinga namiņus un labiekārtojām saimniecības ēku. Sniedzot pakalpojumu, sapratām to, ka ar to ir stipri par maz. Vietai vajag savu odziņu, telpas, kas piesaista arī ne tikai upes turistus, un tādēļ tapa divas glampinga teltas un pasākuma teltas. Un uz doto brīdi esam realizējuši 4 projektus. 3 no tiem ir turismā un 1 ir sabiedriskā labuma. Esam izbūvējuši un labiekārtojuši Adamovas krauju un devuši pieeju gan upes, gan Adamovas takas turistiem mūsu kempinga labierīcībām, jā, un pārējai infrastruktūrai. Bet gribu uzsvērt to, ka mums darbs nenotiek tikai mūsu kempingā. Mums vēl ir 2 nomas punkti. Sniedzam velo nomas, tajā skaitā e-velo nomas pakalpojumus Krāslavas turisma centrā, Pilsielā 3. Un vēl ir mums supu un laivu noma Zirga ezerā publiskajā peldētavā. Man, kā Krāslavas novada tic vadītāji, ir ļoti svarīgi, lai Krāslavas novada publiskas atpūtas vietas būtu sakārtotas. Un šī Zirga ezera pludmale ir tik tiešām iemīļota gan krāslaviešu, gan arī pilsētas viesu atpūtas vieta. Īstenībā 3 gadu laikā ir izdarīts ļoti daudz, un pēdējais projekts, paldies sadarbībai ar biedrību Krāslavas volejbola klubs, kas izstrādāja šo projektu un veiksmīgi arī realizēja šogad. Projekta ietvaros bērniem atpūtas turītis papildināts ar šupolēm Līgsdiņā un piramīdu. Es jau redzu, ka bērniem ļoti tur patīk atpūsties un pavadīt savu brīvo laiku. Ir uzlikta laipa, 76 metru gara. Īstenībā, jā, tā ir mūsu vietējā promenāde šobrīd, kad pastaigājas gan cilvēki gados, gan arī māmiņas ar ratiem. Beidzot, ir uzstādīta jauna tualete, jo šeit bieži notiek arī volejbola spēles un dažreiz arī veselu dienu. Tāpēc
šī vietiņa arī ir pieprasīta, uzstādīti 5 kokasoli un 5 atkritumu tvērtnes. Īstenībā man prieks, ka šī vieta ir labi iekārtota un vietējie iedzīvotāji atzīst un pasaka paldies, jo, kā es jau minēju, te brauc gan brīvdienās, gan atbrauc arī ar saviem viesiem. Un mūsu turisma centra atpūtnieki dažreiz jautā, kur varētu nopildīties, un tad, protams, ka viņi brauc arī uz šejieni. Mūsu biedrības misija ir sekmēt ģimeņu labbūtību Krāslavā, un to mēs darām 3 dažādos veidos, tātad caur izglītību, izziņu un izklaidi. Organizējam dažādus pasākumus, kas ir jēgpilni, kvalitatīvi, un veidojam arī draudzīgu ģimenēm vidi. Un mūsu lieldraugs ir Krāslavas rajona partnerība un pašvaldība. Šī sadarbība ir devusi lielāku jaudu un varēšanu īstenot mūsu aktivitātes. Izmantojot līderi kā instrumentu, biedrība ir izveidojusi 2 ģimeņu atpūtas laukumus Krāslavas pilsētā, pie Persteņa ezera un pils parkā, kas šobrīd kalpo kā sociālās mezgla vietas. Un šobrīd mēs esam Koprades telpā, kas ir aktivitāšu un darbošanās sadarbības vieta gan mums pašām, mūsu biedriem, mūsu partneriem un to mērķa grupām. Un šeit notiek dažādas aktivitātes, sākot ar mazuļu un mammu rītiem un beidzot ar bērnu veselības autobusa ārstu pieņemšanām. Un šajā vietā kūsā dzīvība un top jaunas ieceres. Un šai telpai kaimiņos atrodas arī dabas vides estētikas studija, kurā mēs piedāvājam silto smilšu pakalpojumu, kas ir ne tikai relaksācijai, bet arī kā atbalsts terapeitiskos procesos. Mēs atrodamies Krāslavā, Persteņas ezerā, pilsētas gandrīz vai centrā, kad sākās Covid laiki, un tad visa pasaule bija apstājusies. Man radās ideja, gribēju kaut ko izveidot savu, un atbraucot atpakaļ uz Latgali, es atcerējos, kā skolā mums stāstīja par līderu projektiem, un es atcerējos par Zani, ka viņa strādā Krāslavas rajona partnerībā, un līdz ar to es biju uzvanījis un pajautājis, vai ir iespēja vēl iztenot vienu projektu tieši veikparku, jo pats personīgi braucu ar veikbordu un uzrakstot vienu projektu, es sapratu, ka vajag attīstīties tālāk, kaut ko pilnveidot, un tad es īstenoju otro projektu ar piepūšamajām atrakcijām, 1000 kvadrātmetri. Tas bija mans otrais īstenotais projekts. Tad, pateicoties Krāslavas rajona partnerībai, es īstenoju 2 projektus, saņēmu 70% finansējumu. 70% iedeva man Krāslavas rajona partnerība, 30% ieguldīju no saviem līdzekļiem. Un pašlaik es atradu vēl vienu iespēju un realizēju vienu Krāslavas pašvaldības projektu un iegādājos tirdzniecības trailerīti, lai pilnībā komplektētu savu parku ar atpūtu un ēdināšanu. Mums te Klejumos ir tā, ka tā zeme īsti auglīga nav. Tad mēs te visādi gudrojam, lai piesaistītu cilvēkus, kas varētu paciemoties, iegūt emocijas, uzēst, iziet ar zirgu, pārnakšņot, pabaudīt Daugavas lokus. Nu tā kā īstenībā daba, zirgs un vēderprieki. Un līderu projekta ietveros mums ir paveicies, kad līderis ir palīdzējis izsapņot vienu no mūsu sapņiem. Tad, kad kādreiz braukājot pa veco Eiropu, mēs apskatījām, kā mainās saimniecības, mainās ekonomika kopā ar globālajām izmaiņām, ar iestāšanos Eiropas Savienībā, un saimniecības mainās, naturālās saimniecības tiek likvidētas, ja pārveidotas, un saimniecības ēkās tiek iekārtots kaut kas cits.
vai šūšanas fabrika vai restorāns. Un tad mēs arī izdomājām, ka vecajā saimniecības ēkā, tur, kur kādreiz stāvēja lopi, būs restorāns. Tur, kur melnais ķēķis, mūsu sapnis bija izveidot balto ķēķi. Un līderu projekta ietveros mēs pieteicāmies virtuves iekārtu iegādēji, kas arī veiksmīgi tika atbalstīts. Un tagad mums ir moderna gaļas mašīna, mums ir moderna konvekcijas plīts, mums ir indukcijas plīts, mums ir saldētava un leduskapis. Un arī skaistie keramikas trauki, kuri piešķir ēdienam vēl pievienoto vērtību. Gan ēdiens ir garšīgs, gan arī skatāms. Šobrīd mēs atrodamies sporta atrakciju parkā starp debesīm un zemi, kas tika dibināts 10 gadus atpakaļ. Sanāk, tā bija ideja tā kā mums ir liela kupla ģimene, mums visiem bija kaut kur jāatpūšās. Pirms 10 gadiem šajā zemē vispār nekā neesot bijis, un tad radās idejas, ka kaut kā šo zemi vajag izmantot. Un pirmais, kas mums bija, tas, ka sākumā mēs bijām izdomājuši to spēli Airsoft. Tad mums bija spēle futgolfs. Un pēc, teiksim tā, mana nelielā mērķa, visu dzīvi savu esmu gribējis, lai būtu kaut kāda šķēršļa trase. Jo pats esmu nodarbojies ar turismu. Un kā sākām domāt par visu šo, atradām projektu Līder, kas palīdzēja mums īstenot visus mūsu mērķus. Projektu ietveros mums sanāca tas, ka tika uzcelta trasīte, šķēršļa trase. Sanāk, ir 11 dažādi posmi, 2,5 metru augstumā. Un no 8 metriem iet 100 metru nobrauciens. Sarežģītība ir dažāda, ir kā viegli tā un arī grūtie posmi. Ir viens tāds čakarīgs, kuru principā pēc visas mūsu statistikas var teikt, ka kādi 10% tikai iziet viņa. Pēc Līder projekta trases, kuras tika izveidotas, mums iedod tādu iedvesmu, ka cilvēki var braukt tepat un nodarboties ar vēl daudz kaut ko citu, kā arī palikt mājās, nakšņot un vienkārši atpūsties ar ģimeni. Šobrīd starp debesīm un zemi šajā parkā ik viens var atrast sev tas, kas viņam patīk un ar ko viņš varētu nodarboties. Krāslavas rajona partnerība turpinās īstenot projektu konkursus, lai sniegtu atbalstu gan esošiem, gan jauniem produktiem un pakalpojumiem Krāslavas novadā. Būs konkursi kopienu spēcināšanai, lai sekmētu vietējo iedzīvotāju iniciatīvas. Tāpat arī no 2024. gada mums būs arī jaunas rīcības. Viena no tām ir pasākums Lauku biļete, kur būs pieejams fiksēts finansējums līdz 15 000 eiro, lai stimulētu uzņēmēju darbību tieši lauku teritorijās. Un Līderu pasākumu ietvaros mūsu mērķa auditorija kļūst plašāka, jo mūsu mērķa grupas būs arī bērni no 7 gadiem un jaunieši līdz 25 gadiem, kuri varēs piedalīties aktivitātēs pasākuma jauniešu un iniciatīvas ietvaros. Kopumā līdz 2027. gadam Krāslavas rajona partnerība investēs Krāslavas novada teritorijas attīstībā 2,5 miljonus no Eiropas lauksaimniecības fonda lauku attīstībai.